dziedātāja Aija Andreja jau šonedēļ sākus ar jaunu dziesmu un taidots nosaukums Pērkons pāries. Jā, un šī dziesma ir pirmais singls no albuma, kas gaidāms pavasarī un kopā ar ģitāristu Jāni Kalniņu Aija šorīt arī pie mums ieradies. Labrīt! Ko tad tu vēlējies pastāstīt? Es nezinu. Es vēlējos, jūs jau pateicāt, mums ir iznākusi jauna dziesma ar nosaukumu Pērkons pāries. Tāds saules zaķis, tā teikt, cilvēkiem, kuriem iespējams trūkst kaut kāda draiva un motivācijas priecāties par dzīvi. Nu tā, nu īsumā par svarīgo, bet Kas ir tas, kā tu motivēsi sevi ikdienā saskatīt šīs mazās lietas, par ko tiešām arī priecāties un novērtēt? Par to arī ir šī dziesma, par tādu kaut kā ļoti personisks stāsts šis ir, jo es arī kādu pusotru gadu cīnījos ar tādām savām iekšējām turbulencēm. Un tad attiecīgi tie ir tie tuvākie cilvēki, tā ir daba, kas dziedē. Un, bet bieži vien tajā kastītē, kurā mēs dzīvojam paši savā galvā, iesauksim to pa kasti mūsu, mēs neredzam šīs, nespējam ieraudzīt, ja turbulence ir tik liela, ka mēs nespējam pamanīt tos mazos saules zaķus, tos cilvēkus, kas mums ir apkārt. Tāpēc vienā brīdī es tos pamanīju, un mēs ar Kasparu radījām dziesmu, šo skaisto dziesmu. Un ceru, ka šī dziesma strādās kā motivācija arī daudziem citiem. Jā, nu, kaut kā tā. Runājam par albumu, kas, es saprotu, vēl mazliet līdz tam laiciņš palicis, līdz pavasarim vēl gan daudz. Vai tas ir par to laiku, kas ir aiz muguras, vai tur vēl kaut kādas dziesmiņas vēl taps, un tas aptvers tādu plašāku? Es teiktu, viss šis albuma tapšanas process sākās 21. Gada septembrī. Tas ir jau kādu laiciņu atpakaļ, bet tad dzīve ievies savas korekcijas un Un vienā brīdī es sapratu, mēs neko nevaram nokavēt, ir kaut kāds cits prioritātes, kas ir jāizdara, visādi kūliņi dzīvē notika un tā. Bet šobrīd, jā, atbildot uz tavu jautājumu, dziesmas ir sarakstītas, bet es domāju, ka taps noteikti vēl kaut kas klāt. Jā. Darbiņi mazie veicami noteikti. Jā, jā, un tagad sākas vasara, mēs sāksim koncertēt, braukāsim apkārt pa Latviju kā parasti. Kā mazas saules zaķīši. Kā mazas saules zaķīši, brauksim, iepriecināsim mūsu čomiņus visā Latvijā. Un, jā, un tad rudenī droši vien atkal līdīsim pa studijām un sāksim cakināt, tā teikt, un strādāt pie jaunās platas. Jā. Jā, paldies, ka padalījies ar šo personīgo stāstu, protams, lai kāds arī to novērtē. Un tad šobrīd Pērkons pāries dzīvajā izpildījumā pirmo reizi, ja es saprotu? Absolūti. Es jau mikrofonā, man ir šeit arī. Pirmā reize mēs ar Jānīti esam sagatavojuši jums, tā teikt, akustisko pirmaskaņojumu. Brīnišķīgi, mēs esam gatavi nekādi. Jā, mēs. Jā, es zinu. Lapas manos kūkos trīns, it kā kāds tās noburīs. Putni lido zem uz zeme, pievēl tos, šķiet es padodos. Smilšu graudi, pirkstu gali, smilkst kā smilšu graudi, pirkstu kā.
Paldies, paldies! Absolūts pirmatskaņojums dzīvē izpildījumā Jandreja un Jānis Kalniņš šorīt pie mums. Un, lai radoša vasara noteikti. Jā, koncerti vasarā, albums pavasarī. Noteikti vēl vairākas reizes līdz šiem notikumiem arī.